Tak to je. Atkal aizmirst rekvizītus. 9, 2, 5, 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
Paukstens seši, statiks. Mūs vieta vēl nav mūsu atsteiguši. Mūs konkurēt nav mūsu panāk. Tek bija lielies, labais. Ceļojums var sākti. Ir ieradušies arī lietuviešu komandā. Nu, lietuviešu mums panāca, nu, lādās. Kukībrē! Sansoni māre! Es šajā mājā pa vidu uzsumu. Brūlē, kādra būs. Es ievāksies, ne? Es ieņemt savus džungļi. Es esmu sabijies. Par šī samus anotomē. Evo, Igauni. Padomā, Osovo māra. Igaunī! Kurš man to? Igauns pazūt, tūt izlādēsies jau. Redz, ko mēs redzam mūsu pingvīnus no Vangas. Viņi nemaz nenojauši, viņi vakarā tiks izbalsot. Un neviena cita nav igauņi pamestuši apmetni. Kā jūties otrajā dienā? Berg, zaie, baltu braukšu šurp, vai ne? Ei, dīrs! Tīmlens. Gaila, nevar kamerē galīgi. Ko tu vēl? Ceturtdien. Mēs filmējam atkal Robinsons, viņš man ielīdza kameru sejā. Edžs viņu tūlīt daudzīs. Reāli stresā. Pasit viņu. Man montiņas pietrūk. Viņam mašīna, kas rūcina. Un taurē. Rīt ceļojam, tas tur labi. Mājās. Nu tā, es tā kā... Nu tās multens kār. Jāni, kā jūties? Izvelk viņu no tā automāta. Jānis nerunā. Jānis slims ir. Jānis ir dead. Es nevaru to reāli izturēt. Jā, viņš noteikti grib, lai viņu izbalso no šo realitātes šovu. Nav reāls labie kārtības, nav man dzīves vieta. Man ļoti pietrūkst. Bet tev ir spraits, ka tu mājas. Man ir spraits, es to visu varu izturēt. Man ir galvenais. Man ir spraits. Kā Kristaps jūtas? Ideāli. Jā, man mājās četri stāv. Jā. Labais. Es nofilmēšu toli. Tā ir mūsu toaleta. Tukums. Zīlēs! Zīlēs! Nešvīdi! Šis... Šis...
Even in my lowest point.